Vitautu Vaļēviču atbrīvoja 1982. gada 10. decembrī. Pēc trim nedēļām izlaida arī Zigurdu Dreimani un Aivaru Krievu. Visus puišus atzina par nevainīgiem. Arī notiesājošo spriedumu atcēla. Par savu atbrīvošanu notiesātie varēja pateikties Staņislavam Roguļevam. Nebūtu viņa atklātības, Zigurdu Dreimani nošauta. Visi taisnās tiesas Lauri un Gods šoreiz pienācās Slepkavam un Maniekam. Arī atmaksa, pateicoties viņam. Lielākā daļa no izmeklētājiem, kas puišus bija mocījuši un atzīšanos izsituši, saņēma sodu. Prokuroru notiesājumu izmeklētājs atlaida no darba, tie, kas strādāja par neusticību. Republikas prokuratūrā, kur es toreiz strādāju, tur arī cilvēki saņēma gan rājienus, gan stingros rājienus, kas to lietu bija kontrolējuši. Tiesnesi atlaida no darba arī, atbrīvoja no darba tiesnesi granti, jo, nu, es nezinu, manuprāt, viņš vienkārši nebija izlasījis lietu, un to viņš tāpat to prokuroru toreizējo uzklausīja, jo, nu, to nevarēja neredzēt pieredzējis darbinieks, ka tur tā atzīšanās ne ar ko nav apstiprināta, gluži pretēji. Tie pierādījumi, kas bija lietā, bija pretēji tām liecībām, ko apsūdzētie bija stāstījuši izmeklēšanai. Laikam, lai nebūtu tas sots tik liels tiem cilvēkiem, un tāpat jau bija savu pazīšanās un aizstāvību. Es atceros, jo mums visas, pilnīgi visas lietas bija ģenerāla prokuratūrā, PSRS ģenerāla prokuratūrā kontrolē, un mums vajadzēja ziņot par rezultātiem. Un tad bija atbraucis tas mūsu, un skaitījās par Baltijas republikām prokurors, kurš kontrolē mūsu. Tad, viņš uzzināja šo lietu, ka notiesāts ir ar augstāko sodmēru nepamatot cilvēks. Tad viņš man vēl tā teica, nu, varbūt vajadzēja klusēt, nu, lai viss tas paliek. Saprotiet, nu, kā tas uzreiz kāda sajūta. Ja? Rogaļovs centās stāstīt visu, jo bija nopietni uztvēris glābšanas salmiņu. Serbska institūta atzinās daudzos noziegumos un radīja padomju varai arvien jaunas ķibeles, jo daudzi no tiem nemaz nebija izmeklēti. Izrādījās, ka rūpējoties, lai visas atskaitas būtu kārtībā, daži izmeklētāji lietas bija, tā teikt, nobēdzinājuši. Izsviests papīrgrozā un neizmeklēts bija palicis arī uzbrukums Birutai Freibergai, kuru Rogaļovs 1980. Gada novembrī bija pametis Jumpravā bez samaņā uz sliedēm un kuru nu uzskatīja par mirušu. Viņa pašu tad noķēra, tā ka viņš sāka runāt, tad viņš bija Rīgā darbā, kā Kristīnē darbā, Kristīnē kafēnīcā. Mums atbrauc vakarā mājā un mamma saka, pie tevis šodien pie tevis bija atnākšu policija ar suņiem. Es sabijos, viņi saka, nebaidies. Viņi saka, tāds un tāds. Un tad viņš bija atzinies, ka tad ir notikusi slepkavība, ka viņš ir nogalinājis vai kas. Un tad viņš braukuši lietas, ko pierādījums var rādīt. Un tad viņi gāja, kurā māja tad tāda dzīvojas. Un tur, protams, kaimiņa kā pamainījis vai kas. Viņš saka, ne, līķa tad nebija. Nu, tajā mājā tādas sievietes tur meitene dzīvoja, tur bija kaut kāda nelaime. Un tad viņi ar visu Rogaļo, ar visu izmeklētāju, ar roku dzelžos un bija atnākuši visiem mūsu mājai. Un tad runājušies bija. Un tad izmeklētāji laikam bija sākuši meklēt, vai policijā tur nekādu ziņu nebija. Un tad viņi bija meklējuši slimnīcā, var cik izzina, kad gājuši pie ārsta. Un poliklinikā pēc slimības vēstures skatīts, tad viņas kaut ko tur sāka. Pēc sāsīt tik atradu, jo policijā viņam nekāda nebija. Un tagad mēs varam spriest, bet vai sajas gados varēja spriest kaut ko skaļa? Sajas gados, domāju, nu ir kā bija. Visi turēja mums ciet, kurš varēja izteikties skaļi par miliciju. Acīm redzamas slepkavības, kurās nu Rogaļovs atzinās, bija atzītas par dabiskiem nāves gadījumiem. Upuri bija iebaidīti, lai tie atsauktu savus iesniegumus vai pat kā Marutas Začas slepkavības lietā. Par vainīgiem notiesāti pilnīgi nevainīgi cilvēki. Rogaļovu pratināšanas laikā kopā tika atklāti 12 noziegumi. Tostarp 4 slepkavības, kuras netika izmeklētas vai kurās notiesātie bija nevainīgi. Staņislavu Rogaļovu tiesāja cietumā. Publikas vietā bija viens cietuma uzraugi un mīliči, nekādas preses vai televīzijas. Atļauju saņēma vien Juris Blaumanis, padomju jaunatnes korespondents. Pārējos lūgumus noraidīja. Tiesa sākas 1983. Gada 4. aprīlī 2011. No rīta. Prokurors atvēra biezu mapi un sāka lasīt.
tiesājamais, dzimis 1941. gadā Latvijā, Kastrānas pagastā. Uzaudzis pie radiem, māte to atstājusi 3 mēnešu vecumā. Pirmo sodāmību saņēmis 15 gadu vecumā par zādzību. Par dažādiem noziegumiem tiesājamais kolonijās, cietumos un nometinājumos pavadījis 23 gadus. Pats apsūdzētais Rogaļovs visu notiekošo uztvēra ar dzīvu interesi. Tiesā liecināja kolorīti. Pa to jautājumu es jau, kai agrāk stāstīju, es jau izskaidroju pa ceļam, ka vīrs palika mā, tā ne balda, ne atcita sievieta. Un ņem vērā vēl to, ka es jau ir pieaudzis vīrietis, un es drusku saprotu, kad sievieta var piemānīt, kad nevar piemānīt. Man tā praksa drusku lielāk, tu saprotu. Es jau nav pioniera, tādīs gados, kad jāsāk god vārds un tur visāds skrētus. Redziet, man jau tas... Jums jau redziet, katram ir savs. Man jau ir savs lērums, tāpēc es tā, man vajag drusku prasīt konkrētāk, jo es tā nezinu, kurš ne jums ir, kurš radnieks, un es nezinu, ne vārds, ne uzvārds jūs tiem cietušiem. Procesa laikā jautājums apsūdzētajiem Rogaļovam bija iespēja uzdot arī pašām cietušajām un to tuviniekiem. Šīs vārdu pārmaiņas nereti izvērsās pat ļoti emocionālas. Daudzas cietušās savu mocītāju vaigā ieraudzīja pirmo reizi un par redzēto bija pārsteigtas. Tur daudz sievietes mēs gājām paskatīties. Tiesa bija cietumā. Un tad, nezinu, bāles tad nebija. Nebija bāles tad. Nezinu, jaunāks bija, tad nebija bāles, neaizdomājās. Tā tiesa arī bija, nu, mēs paskatījāmies, ka cilvēks no normāls cilvēks. Nē, nevarēja pateikt, ka viņš tāds ir. Vizuāli bija simpātisks, patīkams cilvēks. Nebija tik tā. Tās meitenes, kas tur bija, varbūt tās tiešām kapienīcā iepazinušās ar viņu, nu, tur nevarēja pateikt, ka viņas kaut kam būtu uzķērušās. Viņas viss uzskatīja, ka viņš ir diezgan izskatīgs vīrietis. Nu, spēcīgs tumšiem matiem tāds. Nu, es jums teikšu, tie, kas ir atradušies ilgi ieslodzījumi vietās, viņi ļoti labi prot izvēlēties gan vārdus, gan teikumus, gan saturu, kā runāt ar sievietēm, ja, jo nu, tādi gadījumi ir daudz diezgan kā prot uzaicināt līdz to sievietu un pierunāt un pat attiecīgi darboties, tur izmaksāt, tur šampaniet, tur būt ārkārtīgi laipns, pieklājīgs. Par savām ziņotāju gaitām Rogaļovs stāstīja, ka tās aizsākušās iznākot no cietuma. Viņu pasaukuši uz ministriju un piedāvājuši pastrādāt viņu labā. Tobrīd Rogaļovs rāvies meža darbos. Tur daudz šaubīgu tipu sabraukuši no visas Padomju Savienības. Rogaļovs piekritis ziņot, regulāri ticies ar apakšpulkvedi Miļukovu. Es strādāju iekšlietu ministrijā, Rogaļovs iesāka. Milicija man arī maksāja. Visas tās restorānu būšanas un iedzeršanas notika uz kroņa rēķina. Arī Kārļa Marksa ielas gadījumā saņēma konkrētu uzdevumu. Atceraties maigonu sproģi, Pavēle Strikta, ievilkt sproģi neskaidrā situācijā un dabūties restēm. Uzdevumu pildīja, bet vēlāk pie manis uz māju atbrauc milicija. Gribēja arestēt par kāpņu telpu atrastu nogalinātu sievieti, taču es paslēpos. Piezvanīju savai kontaktpersonai milicijā un prasu, kas par lietu. Apakšpulkvedis uz to atteica, ka visu nokārtošot, lai turpinu strādāt. Dažās epizodēs gan palīdz tas, kad it kā Rogaļovs cenšas izpestīt. Ja? Teiksim, ceļš tur priekšpēdējo epizodu ir tāda, kur viņš Rīgas centrā, tur nosit viena sievieti, ja? Un tur skaidri redzams, ka viņi cenšas izpestīt. Ja? Nu, tad ir vēl tāds epizodes, kur drošības komiteja ir ieinteresēta. Arī tur ir skaidri redzams, ka izmeklēšana nenotiek tāpēc, ka drošības komiteja to negrib darīt. Ja? Tā ir tā vecāka lieta, ja, kur jauna meiteni nositi, ja, kur bija nu, pēc drošības komitejas ieskatiem nacionālisti. Ja, un lietā vienkārši nenotiek pienācīgi izmeklēšana, jo drošības komiteja to nevēlas. Ja. Kaut kādi nacionālisti nosist latviešu tur, ielas meiti, kā viņi izsakās. Ja, priškam. Nu, un daļā, protams, pavīd, ka Rogaļo, ja, Rogaļo pestijā. 1983. gada 11. maijā tiesa turpināja uzklausīt lieciniekus, bet pašā vakarā daktere Sočņeva, Padomju Latvijas psihiatrijas lielākā autoritāte, paziņoja savu slēdzienu. Slēdziens ļoti konkrēts un kodolīgs – Rogaļovs, uzskatāms par veselu un pieskaitāmu. Cilvēks orientējas laikā un telpā. Ļoti mērķtiecīgs un veikls, savās izdarībās apdomīgs un piesardzīgs, emocionāli adekvāts, lieliskas novērošanas spējas un atmiņa, arī reakcija zibenīga.
pēc rakstura psihopāts. Nenosvērts un viegli uzbudināms, piekopis seksuālas perversijas un sadismu. To noklausījies. Rogaļovs nobāla, pats sejā izmainījās. Staņislavs izskatījās apjucis un pārsteigts. Ap pusnakti cietumā atskanēja dīvainas skaņas, tāda kā vilka gaudošana, žēlabaina un smeldzīga. Jau to dzirdot, nelāgi ap sirdi. Savādā skaņa pieņēmās spēkā. Arī tembrs mainījās. Balss kļuva arvien rupjāka un dobjāka, agresīvāka un mežonīgāka. Iespējams tāds, ka tuvumā plosītos savvaļas dzīvnieks, ievainots un satracināts. Tā vairs nav cilvēka balss, bet nikna zvēra rēkoņa. Rēkoņa nāca no Rogaļova kameras. Tas, ka viņš bija psihiski slims, man pašam personīgi nav šaubu. Ja? Un, nu, es grāmatā varbūt necenšos tā, to tā psihiatru lomu, kuru man neuzņemties, ja? Bet nu, rūpīgi izpētot visu to skaits, ka viņam bija teiksim, tāda klasiska diagnoze kā manikāla depresīvā psihoze. Ja? Tad cilvēka mijās ļoti normāla perioda ar kaut kādu drudžainu darbošanos periodiem. Ja? Un tieši tā arī viņam viss tur notika. Pa to arī faktiski advokāts, pa to runāja viņa advokāts Upīts. Ne? Bet nu, dzīve bija tāda, kad atzina, ka viņš ir pieskaitāms. Nu, to jau izlēma atbildīgi darbinieki, nu, izlēma, ka viņi jānošaino. Nu, un šodien pateikt, ka nepareizi izlēma, nu, tāda es drosmi neuzņemtos kādu. Ar ko viņi darīt? Ko viņi darīt? Jā. Tā kā, nu, viena lieta, kad es kā autors apzinos grāmatas autors, ka viņš nebija vesels cilvēks, otra lieta, es nenosodu ne tos tiesnešus, ne izmeklētājus. 1983. gada 27. jūnijā tiesnesis nolasīja gala spriedumu sodīt Staņislavu Rogaļovu ar augstāko sodamēru. Staņislavu Rogaļovu nošāva 1984. gada 14. maijā. Visas grāmatas, ko cietumnieks lasījis, iznīcināja. Sadedzināja arī drēbes, kuras nāvinieks valkājis. Procedūra loģiska un pārdomāta. Varbūt Staņislavs biksēs iešuvis slēpenu ziņu. Lasām vielā noslēpis šifrētu vēsti. Iznīcībai tika pakļauts viss.